Bet nākamajā sižetā mēs arī dosimies Vecmilgrāvi virzienā un atkal ne bez šķēršļiem un pārbaudījumiem. Jājautā pirmkārt, vai jums ir bail no tumsas? It īpaši pilsētā neapgaismotos ielas posmos, kuri jāšķērso, lai tiktu līdz savam galamērķim. Izrādās, ka Rīgā šāds gājēja ielas posms ir netālu no iecienītā tirsniecības centra, un kad darbinieki beidz darbu, daļa no viņiem nonāk šausmu labirintā, lai tiktu uz mājām ar vilcienu. Uz šo šausmu labirintu mēs sūtījām, protams, Inesi Supi. Tiem cilvēkiem, kur strādā lielveikalā Domino un darbi beidzas aptuveni 8-9 vakarā, kad ir tumš, nav jāiegādājas biļetes uz kādu šausmu istabu, jo pamatīgu briesmu sajūtu viņi var izbaudīt, dodoties uz vilcienu Zemitāna stacijā. Raidījumā vērsās skatītāja Karīna, kurai ikdienas uz darbu tirdzniecības centrā Domina dodas ar vilcienu no Vecmilgrāvja. Viņa darba dienas beigās ir nogurusi baidīties no tumsas, kas jāšķērso, lai nonāktu dzelzceļa stacijā Zemitāni, kur vilciens viņu aizvestu līdz mājām. Šeit vispār nav apgaismojuma. No vienas puses ir šāds skats un no otras. Kā paliek tumšs, tiešām ir ļoti bail šeit nākt, bet elektrovilciens cilvēkiem vajadzīgs. Pulkstenis ir 1:05 vakarā, kad ārā, kā jau Latvijā rudenī ierasts, ir tumšs. Kopā ar Karīnu dodamies baisajā ceļojumā pa gājēju celiņu līdz gājēju tiltam pāri dzelzceļam, kur tumsā var redzēt tieši neko, bet cilvēkiem uz vilcienu jātiek. Katru dienu pēc 9:00 mēs ejam pa šo ielu, pārsvarā sievietes. Un ejam uz elektrovilcienu. Šeit viss ir gaišs, pateicoties reklāmām. Mēs ejam mājās, mums ir maki, somas. Mēs ejam un šeit pēc 6-7 vakarā ir ļoti tumšs un ir ļoti bailīgi. Es parasti ieslēdzu lukturu un apgaismojumu. Kas iet pa priekšu vai no aizmugures, nu nekas nav redzams. Iestīs pa galvu, neviens neatradīs līdz rītam. Bet kāpēc jūs tur neejat? Jo tur arī bailīgi. Tur krīt akmeņi. Tur ir bailīgi, jo tur arī ir tumšs. Nav te vairāk apgaismojuma. Kādreiz te lukturi dega. Tur vairs nekas nedega, tur viss ir izsists. Šeit ir ļoti bailīgi. Mums jāaiziet ir līdz kāpnēm, bet parasti mēs skrienam. Ja ar kādu meiteni vai draudzeni, mēs parasti mēģinām ļoti ātri iet, jo vienmēr ir bail, ka kāds ir vai no aizmugures vai sāniem. Karīna 4. Studijas skatītājiem atklāja arī triku, kā rīkoties, ja ir galīgi bail un apkārt ir tumšs un tālumā redzams kāds cilvēks, kura nolūkstu nevar zināt. Viņa pieliek pie auss telefonu un it kā sāk runāt ar cilvēku, kurš viņu tālumā gaida un saka, tu mani redzi? Ā, jā, čau, es tevi redzu. Un tad svešinieks klāt nenāk. Moļicis padara. Vai jūs lūdzat Dievu ceļā? Visiem bagām. Nu, bet, protams, vēršos pie visiem dieviem. Te jau ir viss kārtībā. Tu esi izdzīvojis. Tīri teorētiski par gājējiem, kuriem nepieciešams nokļūt Zemitāna stacijā no Dominas puses, ir padomāts. Ir asfaltāts celiņš, gājēju tilts pāri dzelzceļam, tomēr kā droši nonākt līdz šim tiltam nav padomāts. Savulaik šo problēmu atrisinājis 58. Autobus, kas pat labāk nekursē, Austrumu maģistrāles būvdarbu dēļ. 58. Autobus nekur nav pazudis, vienkārši autobus nevar kursēt par maršrutu, kurā tiek veikti būvdarbi un remontdarbi, tāpēc uz šo te laiku autobusam ir izmainīts maršruts un brīdī, kad visi darbi būs pabeigti un saņemsim akceptu, ka autobuss var kursēt ierastajā maršrutā, tad 58. Autobusa kustība tiks atjaunota tāda, kāda tā bija iepriekš pirms būvdarbiem. Bet ko tikmēr katru vakaru darīt cilvēkiem, kuriem aiz šausmām maticeļa stāvus, ejot pa neapgaismoto posmu līdz gājēju tiltam? Konkrētais zemes gabals pieder Rīgas pašvaldībai, tomēr šķiet, ka nodokļu maksātāju ērtības vietvarai nav īpaši aktuāls. Šobrīd no
tīri no aģentūras puses nekas netiek plānots, jo ir jau vairāki projekti, kuru ietvaros būtu jāizgaismo šī zona. Primāri es pieminētu Zemitāna tilta rekonstrukcijas projektu, kur atbilstoši aģentūras izvirzītiem tehniskiem noteikumiem no tilta puses tiks šī zona izgaismota. Šis projekts jau ir saskaņošanas stadijā, tā kā tas būtu reālākais, tuvākais risinājums. Ir vēl atsevišķi saistītais projekts, kas ir pilsētas infrastruktūras un sabiedriskā transporta savienojums ar Zemitāna staciju, kur arī aģentūra ir pieprasījusi izgaismot jau vairāk tālāk visu šo taciņu. Tā kā agri vai vēlu, attīstoties šiem projektiem, apgaismi tur tiks ierīkot. Kad tieši pienāks tas agri vai vēlu, precīzāk noskaidrot neizdodas. Rīgas gaisma atzīst, ka pagaidām neesot citu variantu, kā šo posmu padarīt gājējiem gaišāku, līdz ar to arī drošāku. Tātad jāgaida un jāturpina baidīties, skaitīt lūkšanas un paļauties uz veiksmi. Inese Supe, Mārtiņš Avots, 4. studija.